Esiet sveicināti RTV skatītāji klāt, laiks ikvakara ziņu izlaidumam un šovakar arī dzen pastāstīsim par aktualitātēm Latvijas reģionos. Šovakar raidījumā stāstīsim par šādiem tematiem. Nīcas iedzīvotāji cīnās par vidusskolas saglabāšanu. Ekonomikas ministrija ziņo par eksakto zinātņu speciālistu trūkumu, kā arī stāstīsim par citiem tematiem. Aizvadītā gada izskaņā visās Latvijas meža saimniecībās tika izsludināta katastrofas situācija. Ilgstošo slikto laikapstāku dēļ apgrūtināta meža strāde un koksnes izvešana no meža. Taču pēdējo dienu laikapstākļi un turpmākās laika prognozes meža strādes uzņēmumiem vieš cerības, ka situācija tomēr uzlabosies. Lietavas un Mitrums ir ietekmējis grants un meža ceļu stāvokli. Ceļi ir izmirkuši, izskaloti un bedraini, dažviet pat neizbraucami. Dramatiska situācija ir Latgales pusē, kur plūdi jau iesākās vasarā. Lai gan Talsu novadā tik dramatiska situācija nav izvērsusies, segumi ir iznēsāti un daži ceļi grūti izbraucami. Arī Talsu puses meža strādes uzņēmums Krauzers šajā sezonā izjuta zināmus apgrūtinājumus. Tā situācija diezgan bija dramatiska, ja, līdz var teikt līdz vakardienai, ja. Mēs ar lielām bažām vērojām temperatūru stabiņu un mums ir prieks, kad vismaz patreiz rāda tuvāko nedēļu laikā, kad ir pat līdz mīnus 8, ja. Nu, tas būs tas, kas iedos vismaz tagad atspēriem punktu, jo nu tad pietiek ar vienām trijām dienām, kad pasaules cauri, teiksim, diennakti un viss jau ir kārtībā. Tad šie ceļa segumi ir paliek stingri, viņas varēs izbraukt, un tad tā situācija stipri uzlabosies. Ir vietas, kur mēs zinām, ir Latvijā, kur ir ļoti izteikts šķaudas trūkums, jā, katumā, es nezinu, ko iekšā, teiksim, bērt katlā, jā. Un šie uzņēmi, kas noslēguši šos ilgtermiņu līgumus vai līgumus par piegādēm ir, viņiem bija grūti izpildīt. Gan valsts, gan arī šīs iestādes nāk pretī un tomēr arī runā par to. Talsu novada teritorijā ceļi nav aplūduši, lai tos vajadzētu slēgt satiksmei. Pašvaldības grants ceļu stāvoklis ir vienlīdz slikts visā novadā. Vietās, kur tas iespējams, šobrīd veic ceļa remonta darbus. Izbraukt var visus grants ceļus, tai skaitā arī ielas. Protams, viņas ir ar bedrēm, bet skatoties to, kā valstī notiekās un citās pašvaldībās, kur tiek slēgt ceļa posmu, kas nav izbraucam, tad mums manā pārvaldes teritorijā tāda situācija nav. Bet neskatoties to, šajos te kritiskajos posmos teikšu tā, kur nu, tā kā būtu ļoti lēni jāpārvietojās, tiks piebērts grants maisījums, tātad pielīdzināts, jo ir zināms tas un saprotams, kad arī tad, kad varēs jau greiderēt šos te grants ceļus, viņas nekādā veidā šīs te bedres nevarēs aizgreiderēt. Bet kopumā es saku, kad bedres ir nelīdzenas, ir iebrauc lēnāk, bet tā, lai kāds kaut kur netikt, nu, es tam diezgan strikti sekoju līdz, un ja arī būtu, teiksim, mēs pienāktu pie tādas situācijas, kad varbūt, nu, nezinu, kaut kas būtu aplūdis, ja rūkt ārā, nu, tā, kad tā mēs rastu citu. Nu, risinājumu šai te situācijai, lai varētu cilvēku izbraukt un šo te ceļu lietot. Protams, tas ieguldījums pavasarī šiem te ceļiem, grants ceļiem būs nepieciešams nu, stipri lielāks kā citus gadus. Dotā brīdī vēl ir šie Eiropas projekti, kas paredz, ka šīs naudiņas mēs ieguldām kaut kādos ceļos. Jā, un arī mēs stāvam vietā, kur tuvākā laikā ir notiek būvprojekts, un mēs plānojam, ka šeit būs Eiropas projekts. Šeit būs jauna iela jā, uzņēmējiem šim kvartālam Riņķi, kas ir Valtehnika Tāls. Tikai tika apsveicam. Ir labi, ka par to domā. Domā pilsēta, domā valsts, domā autoceļu uzturētājs un tā tālāk. Ja? Un kopā visiem ir jārada situācija, lai nebūtu tādas ielas un ceļi. Pēc Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra informācijas šajā nedēļā netiek prognozēti nokrišņi un arī gaisa temperatūras būs zemākas kā iepriekš. Nedēļas izskaņā Latvijā tur turpinās ieplūst augsts un sauss gaiss. Naktī gaiss daudziet atdzisīs līdz mīnus 11, mīnus 16, bet dienā vairs neiesils virs mīnus 2, mīnus 6 grādiem. Kristīne Freimane, Ģirds Grenevičs, Talsu, televīzija. Samazinot sabiedriskā transporta reisus, nedrīkst ierobežot cilvēku pārvietošanos. Tā autotransporta direkcijas rekomendācijas maršrutu samazināšanai vērtē amats novada domes vadītāja Eli Teglīte. Domes vadītāja atzīst, ka maršruti, kas varētu šķist nerentabli, ir jāsaglabā, jo tā ir vienīgā iespēja iedzīvotājiem pārvietoties uz pagasta centru. Atsevišķi maršruti, kas kursē tikai reizi nedēļā, vietējiem ir vienīgā iespēja saņemt pašvaldības pakalpojumus, kā arī iepirkties turpmākajai nedēļai. Maršrutu samazināšana varētu tikai pastiprināt iedzīvotāju skaita samazināšanos laukos, kas ir pretrunā ar mērķi mazināt lauku iztukšošanos. Priekšsēdarī apliecināja, ka vietvara cīnīsies par amatsnovada pašvaldības iedzīvotājiem.
Ir atlikuši vien daži mēneši līdz valsts un pašvaldību iestādēm, kā arī daļai uzņēmumu nāksies pieņemt darbā datu aizsardzības speciālistu vai slēgt ārpakalpojumu līgumu. Tā ir obligāta Eiropas Savienības prasība, kas iekļauta jaunajā datu aizsardzības regulā un attieksies uz visām tās dalībvalstīm. Sagaidāms, ka daudzām institūcijām tas būs krietnis papildus finansiālais sloks, jo atalgojums šādiem speciālistiem ir ļoti liels. Pēc nodokļu nomaksas tas var pārsniegt 1000 eiro. Par tematu plašāk stāstīs Vidzemes televīzija. Apzinot vairākas pašvaldības Vidzemē, pagaidām tās izvairās komentēt jaunās prasības par datu aizsardzības speciālistu. Daudz kas vēl jānoskaidro un jāsaprot, ko tas nozīmēs ikdienā. Citas šo jautājumu atlikušas uz vēlāku laiku. Vieglas pārmaiņas gan tās nebūs, piebilst Salacgrīvas novada pašvaldībā. Būs jāmaksā samērā liela nauda, kuram mēs maksāsim vienkārši algu vai kompānijai, un mēs vispār nedrīkstēsim dot nekādus norādījumus viņiem, un viņi staigās mums aiz muguras un skatīsies datoros, vai mēs kaut kurā personas datiem ne tā darbojamies. Datu aizsardzības speciālists, kā skaidro zvērnāts advokāts Lauris Klagiš, kurš arī specializējies šajos jautājumos, būs kā neatkarīgs cilvēks no malas, kā iekšējais auditors, un tik tiešām pāraudzīs, kā tiek ievērotas personas datu aizsardzības prasības. Ja būs neatbilstības vai kādi pārkāpumi, sniegs ieteikumus, kā tos novērst. Ir 100 dažādas nianses, kas būtu šim speciālistam jāpārauga un kas attiecās uz pašvaldībām. Pašvaldību rīcībā ir ārkārtīgi daudz šo fizisko personu datu, gan personāla, gan grāmatvedības, gan datu, kas saistīta ar sociālo nodrošinājumu, datu, kas saistīta ar nekustamā īpašuma nodokļu administrēšanu. Advokāts piebilst, iestāžu bažas par būtiskiem papildus izdevumiem gan nav bez pamata. Dēļ savas specifikas šādu speciālistu nav daudz, jo kvalifikācijas iegūšana ir sarežģīts un dārgs process. Vispirms jau ir jābūt augstākajai izglītībai, juridiskajā vai IT jomā. Nākamais solis ir kursi, kas maksā ap 500 eiro, bet eksāmens inspekcijā vēl ap 300 eiro. Tas arī zināmā mērā nosaka lielo atalgojumu. Ja pilna laika jurists vēl saņemt vidēju un arī pēc CVLV tā pētījuma saņemt vismaz 1500 eiro uz rokas, tad darbdevējām šīs izmaksas ir apmēram 2,6 tūkstoši eiro. Bet es teiktu, ka tas ir minimālās izmaksas. Protams, ja atkarīgs no speciālistu kvalifikācijas un to uzņēmu daudzumu, ko speciālists apkalpo. Tā kā tas, protams, ir... Tas nav lēts prieks. Turklāt, pamatojoties uz speciālistu ieteikumiem, iespējams būs arī jāveic kādi IT sistēmu un resursu uzlabojumi. Datu valsts inspekcija šobrīd personas datu speciālistu apliecību izsniegusi 220 personām, bet paredz, ka būs vismaz uz pusi vairāk, jo interese nu ir pieaugusi. Inspekcijā gan norāda, tā kā regula jau pieņemta 2016. Gadā, ikvienam bija iespēja sagatavoties jau laikus. Un ja līdz šim ir ievērots fizisko personu datu aizsardzības likums, tad būtiskām izmaiņām, izņemot jauno štata vietu, ikdienas darbā nevajadzētu būt. Šobrīd tiek izstrādāts arī likumprojekts, un tad pie likumprojekta anotācijas, ņemot vērā arī lielo pilsētu asociācijas priekšlikumu, anotācija arī tiks ietverts, tas ietekmes novērtējums uz budžetu. Tas, attiecīgi, arī varētu radīt to papildus administratīvo slogu iespējamo pašvaldībām vai valsts iestādēm. Datu aizsardzības speciālists, arī daļai uzņēmumu, kuru darbs cieši saistīts ar personas datu apstrādi, jāievieš ar 25. Māju. Ņemot vērā iestādes vai struktūras lielumu, speciālists varēs būt arī vairākām viens. Elīna Lapiņa, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Aptuveni 500 Nīces iedzīvotāji parakstījuši izglītības un zinātnes ministram Kārlim Šadurskim adresētu vēstuli, kurā norāda, ka ir kategoriski pret Nīces vidusskolas pārveidošanu par pamatskolu, kā tas ir ieteikts ministrijas pasūtītajā pētījumā par optimālā skolu tīkla modeļa izveidi. Parakstu vākšana līdz janvāra vidum turpināsies ne tikai Nīces, bet arī Rucavas novadā, kur iedzīvotājiem minētā izglītības iestāde ir tuvākā vidusskola. Tikmēr izglītības un zinātnes ministrija norāda, ka par skolas reorganizāciju lēmums jāpieņem pašvaldībai, un pētījums par skolu tīklu nav jāuztver kā pavēle atteikties no vidusskolas statusa. Vairāk nākamajā sižetā. Informācija par pētījumu, kurā Nīces vidusskola ieteikts reorganizēt par pamatskolu, tās vadība saņēma pērnu laikā, kad apritēja 60 gadi, kopš Nīcā iespējams iegūt vidējo izglītību. Tā kā pēc agrāk īstenotām reformām šī ir vienīgā atlikusī vidusskola Nīces un blakus esošā Rucavas novada teritorijā, iedzīvotājs satrauk, ka turpmāk abu novada jauniešu vidējo izglītību varēs iegūt tikai Liepājā, kur no vairāk Rucavas novada vidusskolēnu dzīvesvietas šķir aptuveni 50 km. Braukt no Rucavas vai no Papes līdz Liepājai vienkārši nereāli. Viņi to nevar izdarīt.
un viņam vai nu tad jāsamierinās ar pamatskolas izglītību, ja viņam jāpārceļās uz Liepāju. Mārtiņš Dāle cer, ka līdz janvāra vidum Nīcas un Rucavas novadā izdosies savākt vismaz 2000 iedzīvotāju paraksts pret Nīcas vidusskolas reorganizāciju. Pagaidām Nīcā savākt 500 paraksti. Tos skolēni vecāki janvāra beigās vēlas aizvest uz Rīgu, lai klātienē parādītu izglītības un zinātnes ministram Kārlim Šadurskim un uzsvērt Nīcas vidusskolas nozīmi Lejas Kurzemē. Savukārt izglītības un zinātnes ministrijas komunikācijas nodaļas pārstāv telefona sarunā ar TV Kurzem šodien pauda neizpratni par Nīcas vecāku aktivitātēm, jo lēmumu par kādas skolas reorganizāciju var pieņemt vietējā pašvaldība, nevis ministrija. Nīcas novada doma vidusskolas saglabāšana noteikusi kā prioritāti, tomēr vietējos iedzīvotājs tas nenomierina. Ir runa, ka nav tik traki, viss paliek pašvaldības rokās, bet neviens to rakstiski nav apstiprinājis. Mums šī ministrijas argumentācija tādā oficiālā veidā nav darīta zināma, Tas ir, ko mēs uzzinām no masu mēdījiem, ko mēs varam izlobīt no intervijām. Pēc izglītības un zinātnes ministrijas sniegtās informācijas līdz šīs nedēļas sākumam Latvijā vadoties pēc pētījuma par optimālo skolu tīklu, reorganizētas 5 izglītības iestādes vēl 2 pašvaldībās veikta skolu apvienošana. Tā aktivitāte nav tik liela, tā kā domāju, šis pētījums, par kuru daudz skolas tik ļoti sacels, tas tiešām ir darba instruments pašvaldībām, lai lentu, vērtētu un ikvienam bērnam tiktu piedāvāt kvalitatīvu izglītību neatkarīgi no skolas atrašanās vietas. Jāpiebilst, ka Nīcas vidusskolas centralizēto eksāmenu rezultāti pērn bija virs vidējā līmeņa valstī, un šogad tur mācās 205 skolēni no tiem 34 tieši vidusskolas klasēs. Līdz ar to skola pārsniedz valstī noteikto minimālo skolēnu skaitu 27. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Ekonomikas ministrija ziņo, jau šobrīd valstī trūkst ap 10 000 eksakto zinātņu speciālistu, un tuvākajā nākotnē šis skaitlis varētu sasniegt gandrīz 50 000. Šī problēma veidojoties no fakta, ka tieši šajā nozarē studējošo skaits gadu no gada īpaši nepaaugstinās. Izglītības un zinātnes ministrijas piedāvātie risinājumi – palielināts budžeta vietu skaits eksaktajās zinātnēs un obligātie vidusskolas eksāmeni ķīmijā un fizikā pēc Liepājas augstskolu domām nesniedz kāroto rezultātu. 10 000 liek humanitāru un sociālā zinātņu speciālistu, bet trūkstoši aptuveni 16 000 inženierzinātņu studiju absolvējušo un 30 000 darbinieku ar arodu izglītību. Tāda ir ekonomikas ministrijas prognoze par situāciju darba tirgū tuvāko 3 gadu laikā. Nozares eksperti norāda, galvenais iemesls šai problēmai ir nepietiekams eksakto studentu skaits Latvijas augstskolās. 2016. un 2017. Gadā tajās mācījās vairāk nekā 82 000 studējušu, no kuriem tikai 25% no visu izglītojamo skaita bija eksaktajās zinātnēs. Rīgas Tehniskās universitātes Liepājas filiālē, kurā šobrīd mācās vairāk nekā 300 studentu, jaunu izglītojumu skaits gadu no gada īpaši nemainās, tas ir aptuveni 100. Ja mēs to salīdzinām ar iedzīvotāju skaitu pilsētā, kurš arī samazinās, tad situācija atbilstoši ir normāla, bet vai tas ir labi, tas ir cits jautājums. Ir vērojama tendence, ka katru gadu studenti, jaunie studenti, skolnieki, kas pabeiguši skolas, ierodās ar mazāku to zināšanu bāzi. Un tas liek domāt par to, ka augsta līmeņa speciālists sāks trūkt arvien vairāk. Liepājas universitātes rektora Dace Markus norāda, augstskolā dabas zinātnes pēc studentu skaita šobrīd ir otrās populārākās ar sociāliem kursiem, piemēram, biznesa vadības. Savukārt humanitārā zinātne tikai 4. Vietā, tāpēc nesot pamatu runāt par šo speciālistu pārprodukciju tuvāko gadu laikā. Humanitārijiem joprojām ir ļoti labas darba iespējas. Tas tiešām tā ir, pat 90% aiziet ar visām jaunajām māmiņām strādāt un pietrūkst šo speciālistu. Otrkārt, arī humanitārijas zinātnēs ir samazinājies studentu skaits, mēs neesam izolēti. Un treškārt, galu galā Latvijai ir vajadzīgas visas zinātnes. Problēma ir tur, ka joprojām ir ļoti vajadzīgi tie inženieri, ļoti vajadzīgi, bet sacīt, ka inženierus gatavojam mazāk nekā humanitāros, tas nav pareizi. Viedokli par potenciālām iespējām atrast darbu pēc mācībām jautājām 2 Liepājas universitātes studentiem no kardināli pretējām nozarēm. Par produktu dizains es uzskatu, ka noteikti būs nepieciešama specialitāte, jo cilvēki šobrīd, teiksim tā, ir ļoti ieinteresēti vizuālajā izskatā. Izvēle bija ļoti vienkārša, šobrīd ļoti pieprasīta un augoša profesija. Izglītības zinātnes ministrija norāda, ka studējošo skaitu katrā no nozarēm pēdējos gados ļoti ietekmējis aizvien sarūkošais Latvijas iedzīvotāju daudzums, kas iespaido arī atbilstošo speciālistu trūkumu darba tirgu.
budžeta vietas viennozīmīgi ir faktors, un tāpēc arī mūsu politika tieši ir uz attiecīgi STEM prioritāti. Jāsaprot, ka tas, protams, nemainīs to, ka attiecīgi ne visiem vajag studēt. Arī, protams, STEMā ir jāsaprot, ka nav mērķis nevienam attiecīgi, ka pilnīgi visi iet uz dabas un inženierzinātnēm. Paiders norāda, lai palielinātu studējušo skaitu, izglītības un ekonomikas ministriem esot jāstrādā kopā, jo lielu lomu studiju izvēlē spēlē potenciālais atalgojums, tātad biznesa vidas situācija. Piemēram, pērn viens no lielākajiem aizpildīto budžeta vietas skaitiem Latvijā bija IT nozara, kur atalgojumi pieprasījums ziņā šobrīd piedzīvo zelta laikmetu. Jānis Policīns, Elvis Pķeicēgars Breč, TV Kurzeme. Riebiņu novada Rušānas pagastā atrodas Rītiņu mājas. To saimniece Anna Verze jau gandrīz 10 gadu garumā dāvā gādību un rūpes audžbērniem no visas Latvijas. Šo gadu laikā viņas ģimenei kopumā ienākuši teju 20 bērnu un jaunieši. Mīlestību pret likteņa novārtā pamestiem bērniem mantojušas arī Annas meitas, kuras arī pašas jau kļuvušas par audžu mammām. Kuplā ģimene šobrīd gaida pārmaiņas, kas saistītas ar plašākām sociālajām garantijām audžu vecākiem un cer, ka tas mudinās arvien jaunus cilvēkus sakot viņu piemēram un pieņemt svešus bērnus kā savējos. Reiz dzīvoja kāda maza jauka meitenīte. Visi viņu devēja par sarkangalvīti. Mazbērni, mazmazmeita un audžu bērni, viņi visi ir savējie, uzsver Riebiņu novada Rušānas pagasta iedzīvotāja Anna Verze. Šī gada maijā apritēs 10 gadi, kopš viņa kļūsi par audžu mammu un savās mājās izlolojusi jau 16 dažādu likteņu skartos bērnus. Arī šobrīd saime ir ļoti kupla. Mētas savas ir 3, audžu bērni ir 5. Tā kā mēs te kopā, kad sājām, tad mums sāja 21 mētam divam ir, kuris arī audžu ģimenis, tomēr ir audžu bērni. Ar vienu Rītiņu mājās dzīvo pirmā meitene, kuru Anna sākotnē pieņēma aizbildniecībā. Gadiem ejot vidēji vienlaikus audžu mamma rūpējas par 5 bērniņiem. Viņas galvenā panākuma atslēga ir mīlestība, to sajūtot atveras pat vissāpinātākās mazās sirsniņas. Tā piemēram, pat mūsu pirmo reizi satiekot bērni aizrautīgi iepazīstina ar mīļākajām rotaļlietām. Visas lidmašīnas šitā volēkā. Es arī varu škību uzlikt un slēgtas. Mīlestība jau būt te sirsniņā pret invalīdu, pret pamasto bērniņu, pret savu bērniņu, pret audžu bērnu. Vispār par cilvēku, kā tādu. Anna par ieguldīto darbu un audžu bērniem radīto ģimenes sajūtu regulāri saņem apbalvojumus. Ar to lepojas visa ģimene. Kā es saku, es esmu parasta sīvīte, tur laukos kaut ko, bet es uzskatu, ka tik labiem cilvēkiem ir jozina, ka Latvijā mūs mīt tik labi cilvēki, tik sirsnēji un ar tik plašu sirdi. Audžu ģimene šobrīd ļoti gaida, kad tiks apstiprinātas pārmaiņas sociālajā jomā un audžu bērnu aprūpe būs iekļauta darba stāžā. Mums garanties būs, jā, ka kaut kas nav. Mums būs jaunajām ģimeņām īsi stāžā, nu, būs tāda kā darba olga jau tie tāda. Ot, varbūt arī tas būs tā kā stimuls pisaitīgis par to audžu ģimeņu. Tik daudz bērniņu, kuriem vajag tos mīlestības, tos ģimeņas siltuma, to tāda. Bērnam to nav arī dot, nu vajag tomēr, vajag uzadrošinoties. Anna cer, ka audžu vecāku pulks turpmāk kļūs lielāks, lai katram likteņa varā pamestajam bērnam dotu iespēju izaugt par pilnvērtīgu cilvēku. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Džanni Rodāri pasaka Čipolīno piedzīvojumi Daugavpils teātrī tiek izstāstīta tikai ķermeņa plastikas valodā, bet autori iekodātā doma par spēju just līdz tiem, kuriem ir nodarīts pāri un par taisnības uzvaru pār ļauno, ir nolasāma arī bez vārdiem. Daugavpils teātri iestudējums Čipolīno ir paredzēts visai ģimenei, tikai šoreiz pazīstami varoņi Čipolīno, grāfienas Ķirsītes, Ignes Citrons, Pikantais Tomāts un daudz citi savos stāstos dalīsies ar deju palīdzību. Turklāt radošā komanda atzīmējusi, ka iestudējums veidots paskatoties uz šo stāstu mūsdienu bērnu acīm, kurš saskarās ar pasauli ar dažādu gadžetu starpniecību. Это тот спектакль, в котором очень много было разных элементов. Šī ir tāda izrāde, kurā bija ļoti daudz dažādu elementu no dažādām jomām. Bija cirka elementi, gimnastikas elementi. Šajā izrādē, manuprāt, varēja redzēt pilnīgi visu. Es uzskatu, ka tā ir patiesa izrāde mūsdienu bērniem. Daugavpils teātrī šī ir pirmā deju izrāde bērniem, tādēļ arī aktieri gatavojušies šim uzdevumam ne tikai stundām ilgi pavadot deju mēģinājumos, bet arī centās izprast dārzeni un augli, kuru atveidoja.
Sākumā pašā, kad mēs runājām tikai par materiālu, mēs veidojām arī atsevišķas etīdes nedaudz, kur mums horeogrāfi atnestu dažādus augļus un dārzeņus. Tad mēs kaut ko improvizējām, meklējām, kā tas varētu būt, un tad līdz ar to kaut ko mēģinājām vairāk saprast, kā tas varētu izskatīt. Būtu tikai viņš dostatečni interesni. Bija ļoti interesants darba process. Nu, ja особенно после спектакля, наверное, очень похож на свой овощ. Es tieši pēc izrādes noteikti esmu līdzīgs savam tēlam. Runāju tikai par sevi, bet es esmu iemācījies sadzīvot ar šo dārzu. Centos saprast, kāpēc Tomās ir tik ļauns, kāpēc viņš ir dusmīgs un uz ko viņš sadusmojās. Pazīstamā stāsta adaptācija deju izrādē bija lielākā intriga apmeklētājiem, kuri noteikti nelika vilties nevienam skatītājam. Mums ļoti patika. Mēs gandrīz vai uzskatām viena no labākajām izrādēm, kuras mēs esam redzējuši šeit Daugavpils teātrī. Tāpēc? Ļoti patika. Nu, tāda enerģiska, interesanta doma, tas, ka dejas valodā tiek parādīta izrāde. Interesanti. Ar aizrautību skatījāmies. Man patika, tāpēc, ka visi izrādes beigās dzīvoja ļoti draudzīgi. Kas tev labāk patika, grāmata vai šī izrāde? Izrāde. Kāpēc? Viņam ir interesantāk skatīties. Kā tev patika izrāde? Labi. Kāpēc tev patika? Jo tur bija daudz personāžu, tāpēc, ka tur daudz piedzīvojumu. Varbūt tev ir kāds mīļākais personāžs? Jā. Kurš? Čipelīna. Daugavpils teātris iesāko 2018. gadu ar izrādi par draudzību un palīdzēšanu vienam otram, vēl arī šīs izjūtas izjust ne tikai teātrī, bet arī ikdienā. Ar to arī šovakar mēs ziņu raidījumu noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Visu labu!